Beautyfortā ir īsta paradīze gan skaistumkopšanas speciālistiem, gan arī skaistuma industrijas entuziastiem. Šodien mēs jūs aizvedīsim ceļojumā uz Grieķu un Ukraiņu skaistumkopšanas pasauli. Aicinām iepazīties ar profesionālās kosmētikas zīmolu Giulietti Armand un tās līnijām, kas ieguva atzinību un no skaistumkopšanas profesionāļiem un atpazīstamību 41 valstī visā pasaulē. Produktu daudzpusīgā iedarbība, kas aptver visas sejas un ķermeņa ādas prasības saskaņā ar modernām pretnovecošanās, pretaknes un ādas kvalitātes uzlabošanas metodēm. Funkcionālā kosmētisko līdzekļu klasifikācija ļauj izvēlēties konkrētus produktus un piedāvā neierobežotas produktu kombinācijas. Plašs attīrošo līdzekļu klāsts atbilstoši ādas tipam – pieniņš, gēli, putas un ziepes. Mary Fresh ir ukraiņu zīmols, kas pieejams veikalos Beautyfor. Zīmols izceļas ar tā dabīgo sastāvu, lai veselīgi un pilnvērtīgi rūpētos par ķermeņa, sejas ādu un arī matiem. Šo zīmolu ir izstrādājis ārsts dermatologs, kosmetologs.